Pēc Latvijas Bankas prezidenta Ilmāra Rimševiča aizturēšanas aizdomās par korupciju pirms 5 gadiem, nākamajā dienā ASV ziņu aģentūra Associated Press publicēja fotogrāfiju, kurā Rimševičs bija redzams vakariņojam koka namiņā. Bildē viņam blakus sēž pulkvedis Dmitrijs Piļščikovs, ar Krievijas militāro industriju saistītā Tveres zinātniska pētnieciskā institūta vadītājs. Nē, šādu cilvēku nepazīstu. Esmu vairākas reizes Kamčatkā, neesmu medijs, esmu makšķerējis lašas. Gan bildes, kas pievienotas Rimševičs lietas materiāliem, gan 2019. Gadā izdotajā Agneses Margēvičas grāmatā Brālība kvadrātā publicētās, rāda, ka 2010. Gada vasarā Rimševičs un kompānija Kamčatkā labi pavadīja laiku. Uz Krievijas tālajiem austrumiem viņš devās kopā ar Olaine Farm īpašnieku Valēriju Malīginu un Trasta Komercbankas akcionāru Igoru Buimisteru, abi tagad jau nelaiķi. Bildēs, neskaitot pulkvedi Piļščikovu, var redzēt arī atvaļināto Krievijas bruņoto spēku virsnieku Sergeju Aņisinu un agrākā Krievijas vicepremjera brāli Pjotru Fjodorovu. Šī nav mana kompānija. Mēs tie cilvēki visi tika salikti, tā teikt, lidmašīnā atlidojot uz Kamčatku, no dažādiem reisiem sabrauc dažādi cilvēki un viņi tiek vienkārši aizvesti uz upi. Saskaņā ar apsūdzību Rimševičam braucienu uzsaucis baņķieris Buimisters, kurš izmeklētājiem par to sīk izstāstījis. Buimisters esot apmaksājis gan Rimševiča avio biļetes, gan makšķerēšanas izdevumus. Kukuļa apmērs sarēķināts 7,5 tūkstoši eiro apmērā. Ziņas par Rimševiča aizturēšanu 2018. Gadā ātri sasniedza Kamčatku. Viņa gids Aleksandrs Saltuhovs uzreiz pieteicās palīdzēt Rimševiču attaisnot. Dažus mēnešus vēlāk Altuhovs un medību makšķerēšanas tūras rīkotājs Andrejs Čupilka uzrakstīja liecības, ka par visu uz vietas maksājis Rimševičs pats. Rimševičs pavadoņi no Kamčatkas bija ļoti apņēmīgi liecināt. Viņa savu versiju izklāstīja gan Ivaškas ciema administrācijā, gan Kamčatkas prokuratūrā, gan 18. Gada oktobrī mēroja tālo ceļu uz Rīgu, lai klātienē liecinātu Latvijas prokuratūrā. Prokurorei abi klāstīja, ka Rimševičs pamatā pavadīja laiku kopā ar savu gidu Altuho, kurš Kamčatkā sargāja Rimševiču no lāčiem. Rimševičs vakariņās esot distancējies no krievu militāristiem, lai gan pēc fotogrāfijām un Buimisteru liecībām tāds iespaids nerodas. Tāpat liecinieki no Kamčatkas apgalvoja, ka Rimševičs par makšķerēšanu samaksāja pašā brauciena sākumā, pirms iekāpšanas helikopterā. Rimševičs samaksāja 3500 ASV dolāru. Es to atceros, jo tā bija pirmā reize dzīvē, ka kāds maksā pirms tūras sākuma. Pārējie makšķernieki samaksāja par tūri pēc tās beigām. Visas naudas zīmes bija 100 ASV dolāru naudas zīmes, jo pie mums citādas naudas zīmes kā 100 ASV dolāru naudas zīmes neved. Altuhovs jau 2010. Gadā uzzināja, ka Rimševičs ir Latvijas Bankas prezidents. Ik pa laikam ar viņu sarakstījās. Mednieku makšķernieku grupa no Latvijas sadraudzējās ar Altuhovu un Čupilku. Viņi apmeklēja Rīgu arī kā turisti. Paciemojās pie Buimistera Trasta Komercbankā. Rimševičs viņiem noorganizēja gidu, kas izrāda pilsētu, pēc tam kopā paēda pusdienas. Tagad tiesai būs jāvērtē, cik ticamas ir abu Kamčatkas gidu liecības iepretim Buimistera stāstītajam. Viņiem bija tāda selektīva atmiņa abiem diviem. Viņi ļoti labi atcerējās to, ka Rimševičs maksāja viņiem, un pat viens no viņiem atcerējās, ka tas viss notika 100 dolāru naudas zīmēs. Ja? Bet tajā pašā laikā, kad es uzdevu jautājumu, cik maksāja Buimisters vai Malīgins, kas bija 2010. Gadā, to viņi neatcerējās. Pirms Rimševiča gidi atbrauc liecināt uz Rīgu, izmeklētāji lūdza Krievijai viņus nopratināt Kamčatkā, taču atbildi nepienāca. Latvijas prokuratūrā Altuhovs un Čupilka pastāstīja, ka Kamčatkā tomēr ir iztaujāti. Tā pretināšana bija ļoti garas stundas, un projām ejot, viens no tiem lieciniekiem izmet tādu frāzi, ka nu, man tur nesakrīt tās liecības ar tām, ko es tur Kamčatkā sastāstīju. Nu, es vēl savā prātā domāju, nu, saņēmuši, redzējuši tās pretrunas, jo faktiski jau nu, te ir tā lieta, kuram ticēt. Pēc atkārtota Latvijas lūguma Krievijai tomēr atsūtīt pratināšanas protokolus, 2019. Gadā pienāca atteikums. Kā zināms de facto, Krievija atteicās sadarboties Rimševiča lietas izmeklēšanā, piesaucot, ka lieta ir politiski motivēta. Krievijas federācija nevar izpildīt lūgumu, jo attiecīgajai iztiesāšanai ir politiski motivētas vajāšanas un cilvēktiesību apdraudējuma pazīmes. Palīdzība tāda veida vajāšanā neatbilstu Krievijas federācijas starptautiskajām saistībām cilvēktiesību jomā.
Prokurori uzskata, ka Krievijas atbilde ir pretrunā tās faktiskajai rīcībai, jo braucienā iesaistītie tika nopratināti, Krievija tikai izvēlējās ar šo informāciju nedalīties. Tad jautājums, kas bija tas iemesls, kāpēc viņi tās liecības nesniedz? Ja, nu, tad, pasakot tam, kāds ir sekas tam, ka viņi nesniedz, ir tas, ka mēs nevaram, nu, ir zudus iespēju pārliecināties, kura tad bija tā lieta, kuru viņi pateica vienu Kamčatkā vienu, un Latvijā viņi man kaut ko saliecināja savādāk. Tomēr apsūdzības uzturētāji joprojām ir pārliecināti, ka lietā pietiek pierādījumu tam, ka Rimševiča makšķerēšanas braucienu apmaksāja baņķieris Buimisters.